Gandrīz 6 gadus bērnu dārzā Alojā bērni ikdien uzturējās telpās, kurās ir paaugstināts radona līmenis, kas ir kaitīgs veselībai. Izrādās par šo faktu tolaik atbildīgie domēja zinājuši, taču nekas netika darīts. Un šis bērnu dārzs nav vienīgā publiskā ēka, kurā radona koncentrācija krietni pārsniegus pieļaujamo normu. Un studijā mums pievienojas Vita Anstrate, kur ir gatava ziņot vairāk. Vita, sveika! Labvakar! Sas par paaugstināto radona līmeni bērnu dārzā piesaistīs plašu sabiedrības uzmanību, kā vēstīja kolēģi no Zemgales reģionālās televīzijas. Limbažu novada Alojas bērnu dārzā Auseklītis vadītājas kabinetā. Radona koncentrācija pārbaudas laikā bijusi virs 1000 bekereliem pieļaujamo 200 vietā. Telpās, kur uzturējās bērni, radona bija mazāk, tomēr arī pāri normai. Te būtiski uzsvērt, ka mērījumi veikti 2017. Gadā un tolaik nekāda rīcība nesekoja. Vien šogad lemts bērnu dārzu slēgt, kā arī pat labam vēl nevarot pateikt, vai bērnu veselībai ir kaitēts. Zināms tas, ka tobrīd projekta ietveros Valsts vides dienesta radiācijas drošības centrs sadarbībā ar ekspertiem apsekoja 243 ēkas un 33 no tām, ieskaitot bērnu dārzu Auseklītis, konstatēta paaugstināta gāzes koncentrācija. Mēs pieprasījām radiācijas drošības centram sarakstu ar tām publiskajām ēkām, kurās pārbaudē pirms vairākiem gadiem konstatēta paaugstināta radioaktivitāte vai vismaz informācija par to atrašanās vietu, taču saņēmām atbildi, ka arī 6 gadus vēlāk šādus datus mums nedos, jo dalība pētījumā bijusi brīvprātīga un, kas mērījumiem piekrita, to darījuši ar noteikumu, ka informācija netiks publiskota. Tik daudz centrā gan atklāja, ka starp šīm ēkām ir pamatā izglītības iestādes, tādas bērnu dārzu skolas, kā arī darba vietas uzņēmumi un valsts iestādes. 6 gadi ir pagājuši, vai mēs varam droši teikt, ka šīs problēmas ir novērstas? Jāsaprot, ka mums radona detektori tika izvietoti nevis viens radona detektors, bet dažādās telpās. Un bija no tām 33 ēkām bija situācija, ka pieņemsim, ir viens detektors, kur tas paaugstinās līmenis. Ja tas ir virs 200 bekereliem uz kubikmetru, un tās telpas ir dažādas. Pieņemsim, tas ir arhīvs, biblioteka, virtuve vai kāda palīga telpa, kur neusturas tik bieži šie cilvēki. Ja tas nozīmē, ka tas nav tās 8 stundas. Savukārt tas, kur tās 8 stundas, tad, kā minēja, tie vēdināšana ir primārais pasākums. Esat apsekojuši visas tās 33 tagad, kad 6 gadi ir pagājuši? Mums nav tāds pienākums apsekot, ja? Mums ir pienākums varbūt informēt par tiem rezultātiem, tas bija būtiski. Un svarīgi ir tas, ka mēs ieteicām tos aizsardzības pasākumus, kas būtu realizējami. Ēkas īpašnieka pienākums ir šo jautājumu risināt un informēt par situāciju. Jo arī tās vietas, ko mēs apsekojam klātienē, tās publiskajās ēkās, mēs arī vēstules informējām izglītības iestādes, tās pašvaldības. Un tālāk tā būtu arī pašvaldība atbildība, piemēram, ierīkot kārtīgu ventilāciju, novērst grīdas spraugas, taču tālāka saziņa ar tām nav uzturēta. Radons ir zemes garozā sastopama dabīga radioaktīva gāze bez krāsas un smaržas. Tā pamatā iekļūst ēkās no grunts, plaisām sienās, būvmateriāliem un uzturas telpās, ja tajās ir slikta vēdināšana. Bet cik tā var būt bīstama veselībai, to arī vaicāja radiācijas drošības centra direktorei. Cilvēkam ir iespēja ieelpot šo radona gāzi. Tāpēc, tā, kā vēlreiz varbūt atkārtošu, tā ventilācija, vēdināšana ir svarīga lieta, lai mēs to radona gāzi samazinātu. Ja? Tāpēc, ka ugliskā gāzes daudzumu mēs samazinām vēdinot, tā arī radona. Un no tā daudzuma atkarīgs, kāds tas risks ir. Bet nav tāda konkrēta skaitļa, lai pateiktu, kad ir risks iestājas jau bīstams cilvēka veselībai. Ir noteikti līmenis, kad būs jādomā par šiem aizsardzības pasākumiem. Un katram cilvēkam šis riska līmenis varbūt būtu savādāks, iespējamība, bīstamība lielāka. Arī starptautiski tiek minēts, tas ir elfada saslimšanas, kas ir, rezultāts ir plaušu vēža risks, bet, kā es minu, tas ir risks. Jā? Tas nenozīmē, ka tas iestājas. Un īpaši ir tā uzmanība jāpievērš tiem cilvēkiem, kas smēķē, jo tas pastiprina šo iespējamību dabūt šo plaušu vēzi tieši smēķētājiem, kopā kombinācija ar radona gāzi.
Noslēgumā piebildīšu, ka nākamos radona gāzes mērījumus Latvijas reģionos plānots veikt 2030. Gadā, tātad pēc 7 gadiem. Valsts vides dienestā gan atzīst, ka pašlaik tām nepietiek mēriekārtu tik apjomīgam pētījumam, tāpēc mēģinās pieteikties kādā starptautiskā projektā vai lūgs naudu no valsts budžeta kolēģi.